Mēs aicinām uz šīs skatos ļoti harizmātisku dāmu, ļoti sirsnīgu cilvēku, kurus esmu ļoti, ļoti priecīgi pazīt. Viņa ir korporatīvo finanšu tulks, šobrīd arī pedagogs, ja? Bet ar vienu kāju šajā biznesā uz palikšanu pavisam nopietni. Ar abām kājām? Ar visām četrām viņa ir pie mums un šobrīd veido arī savu lielo starptautisko biznesu. Līga Raimera Janikāne! Paldies, jā. Ar vienu kāju es negribu būt, es gribu ar visām četrām. Paldies, mani sauc Līga Raimera. Līga Raimera patiesībā. Esmu no Siguldas, kur vīrs izdomāja, ka jādzīvo Siguldā, neko citur viņš dzīvot negrib. Man būs šogad 45 gadi un es stāstīšu, mana tēma bija, kā var atjaunot, kā var atrisināt dzirdes un astmas problēmas. Jo nav noslēpums, mēs visi uz šeieni tiešām nedzird. Jo nav noslēpums, ka mēs visi šeit neesam nākuši tikai ieēst un patusēt, vai ne? Pirms es sāstīšu tālāk, es gribētu jums palūgt, lai visi tie cilvēki, kuri šodien ir atnākuši, un jau ir kādu laiku Karaļa klubā, kaut vai par to nelielo laiciņu, bet ir atnākuši veselības dēļ, pamājiet ar rociņu viens otram un paskatieties apkārt. Aizmugurē arī! Background! Jā, ļoti labi! Tagad pamājiet ar rociņu, ja kādas no jūsu veselības problēmām jau ir atrisinājušās. Tomēr jūs zināt, ka jau ir mazāk. Apskatamies apkārt, pagriežat galvu, paskatieties. Ok, labi. Pēdējais jautājums. Vai ir vēl tāds, kas ir palicies? Paceļ roku, vai tā vienu pirkstu tā paceļ, ka tomēr kaut kur vēl ir kaut kas palicies, vai ne? Tagad es prasīju savam vīram, ja es gribēju, man bija arī ieraksts, puikas ieraksts, viņam ir 8 gadi tagad jau, un vīra ieraksts puikam par dzirdi, un vidusājus iekaisam smagu, un vīram par asmi. Čau visiem, es šodien pastāstīšu, kas notika ar manu veselību pa šitiem gadiem. Mans vārds ir Sebastians. Man ir 8 gadi, un dažus gadus apakaļ, man neklājas labi, mums bija ārsti, medikamenti, man bija slikta dzirde, es nevarēju gulēt, un mēs mēģinājām daudz ko, un un tagad man viss ir labi, jo mēs tagad ar koral vitamīniem strādājam. Tev tagad labi dzirdi? Jā, es labi dzirdu. Ko tu vēl vari darīt? Nesāp austiņas vairāk nekad? Man nekad vairs nesāp. Es varu spēlēt golfu, iet uz riteņa, peldēties. Spēlēt. Varbūt tev klepus vai iesnes ir? Tagad nav? Pavisam, man nebija klepus vai iesnes. Tagad, kamēr mēs korāli izmantojām. Atceries, ka mēs braucām uz slimnīcu. Vai tev patika zaķīta, ka mēs braucām? Nepatika. Uzpūta man degunu. Man acis bija līdz asarām un bija ļoti smagi, vai ne? Un daudzreiz mēs braucām pie daktariem, vai ne? Un tagad tu esi laimīgs, ka tu esi vesels, vai ne? Man ir laimīgi, es esmu vesels. Un ko tu teiktu citiem bērniņiem, kuri slimo zaķīt? Es teiktu, ja jūs esat slimi un arī mums būtu labi, ja jūs korali izlietotu, jo mēs korali lietojam un mums ir vispār pavisam veseli. Nu, paldies, Sebastien. Atā. Atā. Līdz otrai reizei. Hello, I'm Chris. I'm 42 years old
And when I was in primary school, so when I was about 8, I was diagnosed with asthma, and it was actually quite serious. I was on inhalers every day, and before sports, I used to be on steroids as well. When I was about 15, I sort of grew out of it, that I didn't need the medicine every day then, but I still was unable to do sport without the steroids, and that just became a normal part of my life. A couple of years ago, we started taking coal, so I started drinking Coal Mine, I did detox program and anti-parasite program, and now I'm absolutely fine. I have no problems at all with asthma. I do mountain biking and I cycle for 4 or 5 hours at a time. I play tennis, no problem. I play squash and I actually have no breathing difficulties at all. So my asthma seems to have completely disappeared and you know, I'm enjoying my life now fully. So thank you and... Okay, thank you. Un ziniet, viņš pateica vienu frāzi un man ļoti, ļoti atsaucās. Viņš teica tā, kāpēc man ar to būtu jāsadzīvo, ja es varu dzīvot bez tā? Vēlreiz, kāpēc man ar to kaiti būtu jāsadzīvo visu savu dzīvi, tā kā man grib iestāstīt visa sabiedrība apkārt, ja es varu dzīvot un baudīt dzīvi bez tās? Vai tu piekritīsi? Piekritīsi? Jē, parādat man, ka jūs piekrītat. Vē, jūs piekrītat. Un pastāstīšu mazliet par savu puisi. Es domāju, visi jau ir visi dzirdējuši par tā. Nu jau, tik traki. Nu jau. Lecitīnu atmiņai. Labi, pastāstīšu ātri pāris vilcienos. Es arī biju tāds cilvēks, kurš ļoti, ļoti uzticējās medicīnai un zinātnei. Tā kā ļoti patīk cilvēkiem pašlaik runāt sabiedrībā. Un es, protams, esmu pedagogs, es esmu angļu valodas cilvēks, es esmu tulks, es esmu tas un tas, es nekādā ziņā neesmu mediķis. Un mēs, tā kad mēs atbraucām uz Latviju manam bērniņam, kuram toreiz bija, man liekas, 3 gadiņi, jā, viņam sākās ļoti nopietnas veselības problēmas, un mēs trīs gadus es uzticējos, es to bērniņu biju savakcinējusi, es uzticējos, es staigāju, es gāju pa tiem ārstiem. Mēs 3 gadus staigājām, mums antibiotikas bija praktiski katru mēnesi, to vispār nedrīkst darīt bērniem. Katru mēnesi mēs gājām pie Lora vietējā, kur viņa teica, viņa 3 gadus teica, vērosim. Turpinam vērot, kamēr mēs vērojam, mans bērns vairs nedzird. Jo viņam bija viss ļoti smags vidussausa iekaisums, mēs gulēt vairs nevarējām, mēs gulējām spilvenos, tā pussēdus, jo tiklīdz tas bērns ir atpakaļ, viņam viss ir ciet. Un tā mēs turpinājām vērot, tad es gāju pie privātajiem, mēs samaksājām lielu naudu, tad mēs pirkām aptiekā visu katru reizi, ko mums rakstīja ģimenes ārsts, mums rakstīja vienu, Lors mums rakstīja otru, Gaiļezerā mums viens teica šo, to mēs pirkām arī, un tad mums darīja, tad mēs braucām uz pie citiem speciālistiem, tie mums pavisam citu runā, un tad es nevarēju saprast, kā var būt 4 vai 3 dažādi Lori, un viņi katrs saka savu. Un mēs pērkam vienu, otru, trešu, un tā mums turpinājās 3 gadus. Beidzamais etaps bija tad, kad man bija jāsauc ātri, un mans bērns vairs nevarēja paelpot, viņam bija 41 grādus temperatūra. Tā ir normāla māmiņas ikdiena. Un patiesībā, aizejot pie ārsta, tu saskaries ar to, tas ir normāli. Un daudzas mammas tā arī pašreiz domājas, es ar savu runu patiesībās gribētu uzrunāt arī daudzas māmiņas, kuras saka, bet tas ir normāli, ka bērni slimo. Tas ir normāli, ka viņam tie puņķi tek. Tas ir normāli, ka viņam regulāri tā temperatūra. Tas ir normāli, ka viņš jau nedzird ko. Nu, nekas mēs viņu vērosim. Un tagad mans dārziņā sāka bakstīt, ka tam bērnam jāiet uz skolu, un tas bērns vairs nedzird. Ja? Audzinātāji man saka, kā jūs iesiet uz skolu? Viņš nedzird, viņš ļoti slikti dzird. Nu, tur bija visas citas lietas. Mājās man ir jābauro, jo nu, tas bērns mani nedzird, ja, ja kaut kas uz sitienu. Cauri istabām izbaurot māju lielu, un tad vienkārši no viena gala līdz otram viņš gulēt, viņš arī man nedzird, es uzlieku mūziku, viņš nedzird skolā, viņš nedzird, kā tad viņš bērns mācīsies runu un visu pārējo dzīvē.
Un aizejot pie ārsta, es jau arī biju tāda nelīdzsvarota, tāda agresīva. Un, toreiz karaļi vēl man nebija. Es esmu ļoti ekspresīva būtne patiesībā. Es domāju, man labi dzīvotos Itālijā. Un tad es teicu, bet jūs esat speciālisti, nu tad beigās, nu dodat man to risinājumu. Un tā ārste patiesībā, ģimenes ārste, viņa paņēma man izstumu no kabinu un teica, ejiet nomierinieties, jūs pati esat traka māte palikusi. Viņa man risinājumu nedod. Viņa saka, aiziet pie Lora vēlreiz. Es saku, es jau tur biju. Nu tad pie cita Lora, es jau tur arī biju. Nu tad vēl aiziet. Es saku, viss, es jau biju visur. Un beidzamais mums bija nozīmēta operācija. Un tad es apstājos, stop. Es sapratu, ka tā es negribu. Un, ziniet, tas tā bezizēja, jā, kas man bija. Tagad es jau par šo diezgan viegli runāju, jo tas bija 2 gadus gandrīz atpakaļ. Tas viss, mēs karaļos esam no 2 gadus atpakaļ no novembra. Man novembrī būs 2 gadi, mēs esam karaļos. Un tagad es jau vieglāk par to runāju, jo bērniņš arī vieglāk to uztver. Viņš, protams, atcerās, viņš bija ierakstījis savā runā. Tas 8-gadnieks bija pats jums ierakstījis runu. Un viņš, man patīk, kā viņš teica, man neklājās labi. Viņš ar tādu sirdi, un tagad ir smieklīgi skan, jā, bet viņš ar tādu, un tā, kad mēs braucam uz Rīgu, viņš vienmēr rāda man to slimnīcu, jā, Gaiļezeru, tur, kad mēs braucam, māsaka, mamma, atceries tās visas procedūras, tur tās nejaukās, cik labi, ka mums ir tie karaļi, un tu zini, un šeit, ko es gribētu pielikt punktu un pateikt tādu, man bija arī tajā virsrakstā uzrakstīts, lai mēs uzmundrinātu katru cilvēku, katras viens, kas ir šeit un kas klausīsies un klausās, lai mēs saprastu, ka tu vari būt savas ģimenes tas veselības eksperts. Man bija nulle. Es bļaustījos pie tiem dakteriem. Tā, kad es biju aizbraukusi uz Gaiļezeru, es izlamājos ar vienu profesionālu vecu ārsti. Viņa bļāva man, es bļāvu, viņa bļāva, es bļāvu. Un tad es domāju, cik ilgi mēs šitā iesim, brrr, un es neapstāšos, ja manam bērnam vajag risinājumu. Un tad, kad mēs jau sajūtām abas ar to veco dakteri, tā arī iekšas, un man arī ir, mēs neapstāsimies. Un tu mēs tādā, un es saku, stop, bet jūs esat profesionālis. Viņa saka, jā, es esmu. Tu tad saki, ko man darīt. Un viņa, ziniet, es nezinu. Paskat, šitā man jau 3 gadus saka, skatīsimies, mans bērns vairs nedzird. Un tas man bija tāds ziniet, tāds izmisis kliedziens, ko tad es lai daru. Protams, viņi veica tās visas tīrīšanas un ieteica operāciju un aizsūtīja mūs uz to operāciju. Un tad es arī nolēmu, stop, es negribu tom bērnam griezt tās austiņas. Mēs nevarējām braukt ar riteni, mēs nevarējām peldēt. Viņš tagad divingo mums vasarā baseinā, mēs braucam ārā -15 snowboardojam, mēs braucam ar riteņiem, mums nevajag tās cepures. Viņš ir absolūti vesels, viņš dzird ļoti labi, bet tā, kad es biju tajā bezdibenī, es biju gatava klausīties, tad arī atnāca tas risinājums. Un tā kā mans vīrs teica, ir jā, laikam jāaiziet tiem cilvēkiem tas līmenis, kad viņš vēl saka, es vēl varu sadzīvot. Man vēl ir okei. Okay. Tā kā māmiņas, ziniet, māmiņu portālos, viņas raksta, tā nāk rudens, kur tad lai nopērk lētākas zāles? Viņas nedomā, kā tad man tam bērnam palīdzēt, lai viņš neslimotu, jo tagad es varu pateikt māmiņām daudzām, tam bērniņam, nu nav viņam jāslimo. Ja viņam krītas tā imunitāte, tu zini, kas tev ir jādara, lai to bērniņa imunitāti atbalstītu un lai tā imunitāte pati jau to bērniņu turētu tajā normālajā līmenī. Protams, mums bija grūti sākumā, mēs balstījām viņu imunitāti, mēs pat nevarējām viņu attīrīt, viņam bija nierītas ļoti aizlaistas ar antibiotikām, ar tiem precāpju pēcstāvīgiem līdzekļiem, kad viņš man kauca, viņam tās austiņas nepārtraukt sāpē, un mums bija katras 3 stundas. Anglija ir tāds precāpju līdzeklis paracetamols, Latvijā ir ibuprofīns, un mēs jau bijām iemanījušies pirkt tādu lielu bunģu aptiekā lētāka, tur nav virsū tie zīmējumi krāsēm, tad melnbalta, un viņa vismaz 5 eiro, un tad mēs sapērkam tādas 4, saliekam uz nedēļu, un tad tā paracetamols, 2 stundas, ibuprofīns, cik ilgi tu tā vilksi to bērnu, un tad es aizmirstu, jā, starp tām 4 stundām kaut ko, viņš man kauc no sāpēm, neviens nevar atrisināt, viņam te viss ir ciet, un tad nonākot līdz karaļiem, saīsināšu īsāk, es ieklausījos, man jau bija tāda bezizēja, kad es vairs negribu ar šo sadzīvot, es negribu. Un tad atnāca tas risinājums. Nav ar to jāsadzīvo.
Un tagad, kad maniem radiniekiem vai manam brālim pat jau nesākās lai rudens un bērniņi slimo, es saku, nu tev ir izvēle. Ja tu gribi, vēl sadzīvo, nu tev liekas vēl ir okei. Okay. Ja tu gribi, nu tad sadzīvo ar to, bet tev ir arī izvēle dzīvot bez šitā visas bagāžas. Tev ir izvēle, un mēs, atbalstot viņa imunitāti, mēs viņu sākām lēnām tīrīt, mēs izgājām, bērniem ir pirmais antiparazitārā programma, kura atslogo imunitāti, un bērniņa imunitāte ir spējīga pati cīnīties jebkurā sezonā un laikapstākļos. Maniem bērniem kopš diviem šiem gadiem nav bijušas pat ne mazākās iesnas vairs izpausmes. Un mums tā bija ikdiena tāda... Visu laiku, un tu visas izdejošās parādības dzirdi, un viss dzirdi vairs nebija. Ja mēs turpinātu tādā garā, tā dzirdi būtu pazudusi, man liekas, pavisam. Jo ir cilvēkiem, kuriem ar nu, tā smagā vidusavas iekaisuma aiziet ļoti smagas dzirdes problēmas, un viņas arī paliek. Un mums jau ārsti gribēja pārliecināt, es atvainojos, bet tad jums ar to jāsadzīvo. Kāpēc man ar to ir jāsadzīvo? Kāpēc? Kāpēc tu man saki to? Es negribu ar to sadzīvot, es nekad ar to nesadzīvošu. Un tad, kad mēs izgājām tās attīrīšanās, divus gadus, un es saku savam brālim, ja tev ir okei, okay, nu tad pērci tos farmācijas preces pagaidām vēl. Nu ja tev ir okei, okay, ka tavi bērni slimo, nu tad okei, okay, nu tad uz priekšu. Cik ilgi tu ies pa to apli? Jo viņš vēlāk paliek dziļāks, viņš nav tā, ka tu pavieglo, vienu apli, slims, okei. Okay. Nu vēl viena, nu tad jau dziļāka problēma, vēl viena, jā, vēl ir okei, okay. Labi, sadzīvo vēl, jā, viss smagāk. Un cik redzi, cik ilgi tu iesi uz tev apakšu. Un beigās jau ir tāds, stop, es vairs negribu, bet cik ilgi ir jāgaida, kad būs dziļāk. Un tagad viņš ir tik vesels, tā ka viņš ierakstīja to ierakstu, es ielikšu tajā telegramā. Viņš saka, mamma, un pasaki tiem cilvēkiem, lai viņi, viņš vēl tā teica, nebļaustīšos. Lai viņi nevelk tās maskas, ko viņi velk tās maskas, lai viņi depotēs, kāpēc viņi bojā savu imunitāti, un lai viņi lieto tos koraļus, viņiem taču ir jāzina, kas jādara, nu lieli cilvēki, nu bērns runā, nu lieli cilvēki, nu jūs taču zinat, un viņš ir tik pateicīgs, viņš saka, paldies, mamma, viņi jau zina ar meitu, 6-8 gadi, un tagad mans uzdevums kā mātei, ziniet, kāds ir mans uzdevums? Tos tās zināšanas, kuras es esmu ieguvusi šeit no šiem brīnišķīgajiem cilvēkiem, nodod manai paaudzei. Es zinu, man bija vecmāmiņa, kura lasīja zālītes, kura čubinājās tur pa mežu kaktiem, kura zināja, kam asin zālīte, kam kumelīte. Es to visu nezinu. Es biju farmācijas vecene. Nu tā, aizdējuši apārkos uz 300 eiro mēnesī. Visu, ko man raksta, es pērku. Tāpēc, ka dakteris teica, un es tik... Dodu iekšās, nu super, nu forši biznes. Nu, un tad es domāju, tagad jau to, ko es zinu, tam bērnam nav jāslimo, viņiem nav jāslimo. Viņiem nav jābūt slimiem. Kāpēc mēs esam pieraduši? Nu, te jau tu vec, tas ir normāli, ka tu jau viss. Tas nav normāli, mēs esam tā sistēmā iemācīti, ka tas ir normāli, tas nav normāli. Un tagad es brālim saku, tas nav normāli, ka tev ir puņķi tam bērnam. Viņš uz mani skatās, man es tās te muļķības. Es saku, tas nav normāli, ka tas bērns ir slims. Visi bērni slimo. Es saku, nē, visi neslimo. Un saprotiet, un tiešām visi neslimo. Nākamais bija, kad vīrs redzēja pārmaiņas. Jā. Vīrieši ir tādi, sievietes ir skeptiska, es arī biju skeptiska. Es pateicu, es tos koraļus nepirkšu, sākšu ar to mazo kolodālo sudrabiņu. Un tagad tas sudrabiņš sāka strādāt, man bija šitādas acis, jo mana aptiekas amunīcija nestrādāja. Un tad vīrs redzot to rezultātu, pieslēdzās vīrs, bet tur bija tāds vīrieši, ir vairāk tādi, es pastāvēšu malā un pavērošu. Kas tur? Un es saku, tā mīļā saule, mēs esam vienā namā un guļam vienā gultā, gribam gulēt vienā gultā, tīramies visi kopā. Un visi, viņam nav izvēle, jo ģimenē visi jau, ģimenē ir viens vesels, viņi nodod viens otram. Tu nevari patīrīt vienu, un viens tur veselais, otrs puņķainais tev, tur skraida apkārtu, jā, un visus lipina apkārt. Un viss, un labākais bija tas, ka mēs pat bijām aizmirsuši vīram no 8 gadiem, viņam parādījās ļoti asmas problēmas, un tas ir tas, ar ko viņš arī visu dzīvi sadzīvoja.
Tā, kad viņš palika vecāks 15 gadu vecumā, viņi ārsts mēģināja to visu dabūt nost, bet nu, tas nebija iespējams. 7 gadus viņi skatījās, viņi vēroja, arī vēroja 7 gadus. Un tad jau 15 gados ārsts viņam pateica, tas ir stabili, tas ir tā bagāža, ar kur tev visu dzīvi ir jādzīvo. Apsveicu! Labu veiksmi! Un ko tad tu laikā cilvēks dari ar to visu, jā? Un viņš saka, es jau biju tā sadzīvojis ar to. Viņam ļoti patīk sportot, spēlēt golfu, braukt ar riteņiem pa mežu ceļiem akšā lejā. Bet viņš saka, es vienmēr zināju, un man puisim jau bija tas pats, tagad viņam sākās tās ļoti smagās problēmas, bija izrakstīts jau tie hormonālie preparāti. Māmiņas, kurām bērniņiem ir ļoti smagi tiekais, un viņas zinās. Tur visa tā amunīcija ir tā pati aptiekas. Un viss jau, viss labi beidzu, okei? Okay? Un interesantākais bija tas, ka tā, kad viņš ar tiem hormonāliem līdzekļiem bija sadzīvojis visu šo no 15 līdz 40, viņš nevarēja sportot pilnvērtīgi bez šitiem hormonāliem līdzekļiem, tagad, tā, kad viņš man attīrījās, bet es viņam devu iekšā tādas riktīgas attīrošās, jo viņš bija ar tēvu strādājis govi fermās. Un es domāju, skaidrs, tur vajag riktīgi dod iekšā, tādu, lai riktīgi iztīra. Un mums pazuda ļoti daudzas tādas sīkas lietas, vīrieši zinās, es neprecizēšu. Un, nu šitie visi jau tādi smirdīgi, ja? Tā ka visa māja, liekas, nu vīriešiem tas ir normāli, sievietes tā, un tā labāk tā uzvedas. Vai ļoti daudz bija, ļoti smirdē no mutes rītā, tā ka tāda gāze smaka. Un es vienmēr teicu, fuj, nepūt man virsū, tas ir tāds, bet tikai rītā, jo viņš bija dzēris ūdeni pa 4 litri dienā, viņam bija okay, tas organisms turēja, bet sportot viņš nevarēja bez inhalatora, viņam regulāri bija inhalatori. Ārsts visu laiku viņu testēja, ja viņam uzaugtu vēders, viss viņam uzreiz lielākas sarežģītības pakāpe ar to asmu, ja? Cilvēkiem, kuriem ir astma, viņam arī testo to svaru, ja? Cik liels tas svars ir vai nav. Un interesantākais, tagad mēs attīrījāmies, viņš tagad nobrauc. Nedēļā viņš vienā reizē var nobraukt līdz 100 km tajā reizē ar kalna riteni, tas ir nav trase, tie ir kalni augšā lejā. Viņš saka, man nav vairs šo divu gadu laikā absolūti neviens inhalators nav vajadzīgs. Viņš saka, man nav tās aizdusas, man nav vairs tās elpas trūkumi. Man tāda sajūta, ka es varu skriet, es varu sportot, es varu darīties un ir absolūti viss kārtībā. Un vēlreiz atgādināšu to pēdējo frāzi. Mums nav, ja tu vari, kā tur bija, kā tur viņš pareizi teica, tev nav ar to jāsadzīvo, tu vari dzīvot bez stāvī, vienkārši iedomājies šeit, nav. Mums viss ir daudz, kas arī šeit. Paldies jums!